Inga, tad pastāstiet tā kodolīgi, par ko tad ir stāsts šajā operā un kas ir jūsu Norīna? Nu, pirmkārt, sāksim ar Norīnu, ar manu tēlu. Tā ir jauna, ar labu sirdi, koķita, skaista atraitne. Tātad viņai pieredze ar vīriešiem jau ir. Un šī brīnišķīgā atraitne ir iemīlējusies skaistajā Ernesto. Un tā iemīlējas, tik bezgalīgi iemīlējas, ka ir gatava darīt visu, lai viņu nepazaudētu. Sākās stāsts, Norīna stāsts ar to, ka Ernesto atsūta viņai vēstuli, ka viņš brauc prom uz Romu, jo tēvocis viņam nedod mantojumu un viņš nevar apsolīt Norīnai labu dzīvi, tātad viņš atsakās no viņa mīlestības. Norīna, protams, ir izmisumā, bet te atnāk daktaris Malatesta, un viņam rodas plāns uzdot Norīnu par savu māsu, Sofroņu, kura dzīvo klosterī un neviens viņu nav redzējis līdz šim. Un tā viņi abi dodās pie Dona Paskvālas precībās. Donam Paskvālam, protams, Norīna iepatīkās ļoti, un viņš ir gatavs viņu precēt. Un laulības notiek fiktīvi, jo atnāk neīsts notārs, latviešu valodā. Un sākās Norīnas izgājiens. Sākumā Norīna ir ļoti bikla, kautrīga, katra vīrieša sapnis. Ja. Pēc tam viņa parāda savu raksturu, lai Tons Paskvāli atteiktos no viņas pats labprātīgi. Viņa tēlo īstu briesmoni. Īstu negantu sievieti, kas šķērdē viņa līdzekļus vien lentās un dārglietās, un ka tērpos viņai iztērē pusgada ienākumus. Un Tons Paskvāli ir izmusumā. Kā jūs tuvojāties šeit šai savai varonē, nu, vai jūs tiksim domājat, kam viņa tic, vai kas viņā pašā iekšā ir? Kā jūs atradāt to atslēgu viņas tēlam? Nu, pirmkārt, sieviete, kad viņa ir iemīlējusies, viņa ir gatava uz visu. Viņai bija pārņēmis tās mīlestības, tās rozā brilles, un viņa mīlestības vārdā ir gatava darīt visu.